Labrīt, un sveicu jūs šajā ceturtdienā. Mēs šodien sākam apskatīt Filipiešu vēstules ceturto nodaļu. Šodien pirmo pantu, vispār visrāk šai nodaļai ir pamudinājumi. Tad nu, mani mīļie un ilgotie brāļi, jūs, kas esat mans prieks un vainags, tā mīļotie, pastāviet kungā. Pāvils dod labu pamudinājumu. Pastāviet kungā. Viņi jau acīm redzot labi dzīvo Kristu, ka viņš nosauc viņus par viņa prieku un vainagu, bet viņš mudina viņus neatkāpties un pastāviet kungā. Pastāviet kungā. Ir ļoti svarīgi ne tikai, kā mēs sākam, bet ir, kā mēs turpinām un kā mēs nobeidzam. Tā svarīgā lieta ir pastāviet kungā. Pastāvēt kungā nozīmē pastāvēt viņa vārdā, turēties pie viņa vārda. Viss problēmas baznīcas dzīvē notiekās, ka baznīca atkāpās no Dieva vārda, ka cilvēki, individi, grupas, draudzes, baznīcas atkāpās no Dieva vārda un nepastāv viņa vārdā. Tas ir, kad rodās problēmas. Tad notiekās visādas kompromises un baznīca kļūst vāja, cilvēki paliek grēcīgi, un lietas nav tā, kā viņam vajadzētu būt. Pastāviet kungā. Tikai divi vārdi, bet ļoti spēcīgi vārdi, ļoti spēcīgs padoms, pamudinājums, lai mēs pastāvam kungā. Mēs pastāvēsim viņā, ja mēs turpināsim katru dienu iedziļināties viņa vārdā, katru dienu apzinīgi viņam dzīvot, katru dienu sevi noskaņot, meklēt vispirms viņa valstību, katru dienu, kā es jums bieži vien mācu lūgt, pie rokas ņem un vadi, kungs mani pats, līdz beigsies mūža gadi un gaišs būs skats. Ne soļies bez tevis iet negribu, ņem mani līdz pie sevis, kur iesi tu. Jēzus sacīja, ka viņš ir vīna koks un ka mēs tie zari, un ja mēs paliekam viņā un viņš mūsos, tad mēs nesam daudz augus. Palieciet manī, viņš saka, ka mēs paliekam viņā, tas svētais gars savu mums darbojās. Un mēs nesam labus augus viņa valstībai. Un tad arī mēs esam viņa prieks. Un mēs esam tādā vietā, kur cilvēki ierauga mūsu labos darbus un godā tēvu, kas ir debesīs. Tā kā centīsimies pastāvēt kungā vienmēr. Lūksim, lai viņš mums palīdz. Dargais un mīļais debes tēvs, paldies par jaunu dienu, par nakts mieru. Izlūdzamies tev svētībā šo dienu, ko tu esi dāvājis. Mēs lūdzam, kungs, lai tu tiešām ņem mūs pie rokas, lai tu mūs vadi. Palīdzi mums apzināties, ka mēs nenieku bez tevis nespējam darīt. Kā tu esi sacījis, ka tu esi vīna koks, mēs tie zari, kas tevi paliek, tas nes daudz augļu, jo bez tevis mēs nenieku nespējam darīt. Palīdzi mums nemaz nemēģināt kaut ko darīt bez tevis. Palīdzi mums apzināties, ka mēs visi spējam tā spēkā, kas mūs dara stiprus. Mēs izlūdzamies tev svētību no jauna šajā dienā. Un lūdzam, kungs, lai tu pasargi mūsu mīļos no ļauna. Mēs aizlūdzam, mīļais debes tēvs, par zemi, kurā dzīvojam, pateicamies par brīvību, ko baudam, ja mums tāda ir. Un mēs lūdzam, mīļais debes tēvs, lai tu dodi mūsu valdībai gudrību, godu prātu, palīdz viņam taisnu un patiesi rīkoties visās lietās. Mēs aizlūdzam, mīļais debes tēvs, par tiem, kas dzīvo zem sliktam valdībam. Zem koraptam valdībām. Mēs lūdzam, kungs, apžēlojies. Mēs lūdzam, apžēlojies par Ukrainu. Mēs lūdzam, lai izbeidzas tur karš. Mēs lūdzam, lai ienaidnieks tiešām, kungs, tiek aizrauts apakaļ uz savām mājām un lai viņš tur paliek. Debes tēvs, tev viss lietas ir iespējams un tā mēs nododam visu tev. Mēs aizlūdzam par slimājiem, mēs aizlūdzam par tām dvēselim, kas tie vēl nepazīst un lūdzam, kungs, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Debes tēvs, tev viss lietas ir zināms, un tu zini, kas mums katram ir vajadzīgs, un tu apmierini katru mūsu vajadzību, par to esam tev no sirds pateicīgi. Paldies, ka tu mūs esi atpestījis no grēka. Paldies, kungs, ka tu esi atpestījis mūs no nāves. Paldies, ka mums ir mūžīgā dzīvība, un mēs zinām, ka labākais priekšā stāv. Uzklausīju, ka mēs kopā lūdzam mūsu tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem.
neieved mūsu kādināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgi, es ceru, ka tas būs atkal rītdien.